par šo dienu es vēl neko neesmu stāstījis, bet mēs atbraucām uz Rīgu, jo mēs braucam pirkt mašīnu. Un es nezinu, vai mēs nopirksim šeit mašīnu, jo mēs saigājam pa autoplečiem un godīgi sakot, tā kā nav īsti baigi tādu baigi fašo variantu, jo ja ir laba mašīna, tad viņa ir salīdzinoši dāga, bet ja ir, teiksim, tādā normālā budžetā, tad viņa ir ar kaut kādiem defektiem un tie defekti ir nevis tādi maznozīmīgi, bet diezgan nopietni. Un jā, mēs izbraucām 7:00 no rīta un es tikko sapratu, ka man nenormāli vajag uz to, tāpēc es devos uz to. Un zinu, kas ir pats smieklīgākais, man bija eiro 50, kā tā kā eiro monēta un 50 centu. Un tur tolēt maksā 40 centus. Tas ir baidīgi, bet paldies Dievam. Nāca laukā cilvēks no tolēt un sēkāju vienkārši vīriešu tolētē. Jo, nu, kur es izmainīšu tādu naudu? Tāpēc, jā, tagad dodos atpakaļ uz placi. Nezinu, kur ir Renāts un viņa tētis. Bet, jā. Skrienu. Mēs nopirkām mašīnu un tagad mēs stāvam Korķos. Kā jūties? Sodī. Labi un sodī. Ne, tā kā ir ļoti forši, ka mēs nopirkām mašīnu, vai ne? Bet tas, ka tie Korķi ir uz, es nezinu, šitas nav Vanšu tilts, šis nav Dienvidu tilts. Tas ir tilts, kas ir pie tā Mūksalas rotācijas apļa. Es neatceros, kā viņu sauc. Nezini? Es tiešām nezinu. Palūkojiet. Šī pusē ir ļoti skaists laiks, vai ne? Un tad mēs pastāmies uz šo pusi, un tur vienkārši ir vienkārši melns mākonis. Un šeit ir burvīgs, tāpēc es skatīšos pa šo pusi un cerēšu, ka šis neatnāks pie mums. Tagad esam, kā šo vietu sauc? Kāda Kandaba? Kāpēc mēs esam Staķikā. Ā, ne, tas nav Staķiks, tas ir Circle K tagad. Bet Staķiks, jūs sapratāt. Un mēs iepriekš bijām iebraukuši vienā kafejnīcā un mēs paēdām. Un tagad sagribējās kaut ko saldu pa virsu. Un es paņēmu sev Marsiņu vienāds, paņēmu sev Tviksiņu, mums vēl ir Fanta. Un jā, ārā ir ļoti augsts, ap citu ir kaut kādi 15 grādi maksimums, un man tikai džemperītis. Un jā, man jau spiežu saistīt iekšā mašīnā, es tā saprotu. Un jā, kādēļ vējuši diezgan liels stāds. Jā, es varu durvis. Un tagad mēs laižam apakaļ uz Ventspili. Un jā, mašīnā ir patīkama silts, ne? Jā, ir gan. Kā tev patīk jaunā mašīna? Ļoti labi. Jā. Jā. Ir labāk nekā iepriekšējā vai, nu kā, izjūtā? Nu tā, nu Volvo. Bet tā ir viena mašīna. Nu tā ir patās. Nu pēc izjūtām, kura mašīna tev šķiet labāka? Es. Nu zini? Labs. Mēs jau bijām mājās un mēs esam nedaudz pārģērbušies, un ieprecīzāk Renāti nedaudz uzvilcis jaku vēl vienu pa virsu. Un es paņēmu šalli, kas stāv tur. Un tagad mēs brauksim uz veikalu un pēc tam mēs braucam uz jūru, tās esmu mūsu plāns. Bet ir ļoti liels vējš, tāpēc varbūt mūsu plāns izgāzīsies, mēs vienkārši izkausim no mašīnas un sapratīsim nelabāk, vienkārši pabraukāsimies apkārt. Jā. Tagad ir rīts un es esmu sapinu bizītes, tāpēc arī Alīna jāsapinu bizītes. Ir sēdienas rīts un mēs šodien bijām jau Ugālē. Nu, patiesībā jau nav rīts, diezgan jau vēls. Ir 12 un 17 minūtes. Tikai tas nav vēls, vai ne? Jā. Tikai tas nav vēls, bet tas arī nav agars. Tikai tas nav rīts vairāk, tā jau ir diena. Ok, jā, bet mēs tagad dodamies apkārt uz Ventspili, mēs pabijām jau Ugālē, jo mums tur bija jāizdara pāris lietiņas. Un
Šodien īstenībā ir ļoti interesants laiks, tāpēc, ka tikko vēl nebija neviena mākoņa, un tagad mums priekšā vienkārši tāds ļoti tumšs mākonis, kas liecina par to, ka izskatās, ka būs lietus. Tā, ko es varētu pastāstīt. Vispārībā nav make-up šodien, jo mūs neplānot pasauc uz Ugāli. Tā kā man nebija īsti laika kaut ko darīt, bet vienīgi es jau biju paspējusi sapīt tāds nevīžīgs bizes, jo man tā kā mati nav īsti tīri un nav īsti netīri. Viņi tā kā uz robežas un es nolēmu, ka tā kā es labāk vienkārši sapīšu bizēs, bet nu, jā, tā bija tāda nevīžīgas vizītes, tāpēc ir kā ir. Ko darīt? Ko darīt? Mēs atbraucām nomazgāt mašīnu, un to mēs arī tagad darām. Nu labi, precīzēs, ko trenās ir kaut ko mazgā, un es vienkārši kārtēju reizi tā kā stāvu atpūšos. Bet jā, ārā ir vēl joprojām tāds dīvains laiks, jo mēs šajien tieši braucām un sāku smidzināt lietas, kas bija visai dīvaini, tāpēc ka kā, viņš tikai smidzina. Kā Maksimums un teikt, man tās putas nāk virsū, kur mēs esam diezgan pat tālu. Bet jā, mums gāsim mašīnu un tālāk sīstam pat nezinu, ko darīs. Varbūt vēlreiz būs jābrauc uz Ugāli. Bet tas būtu īstenmēr ļoti labi, tas, ka tikai tieši nav ko darīt. Varbūt vienkārši garāžā pasēdēs, es nezinu. Skatīsimies tālāk. Mēs izlēmām kāpt augšā Lemberga hūte. Jā, mēs tagad esam vēl pirmajā pakāpienē visas pagaidām, un jā, tā ir ļoti, ļoti skaisti. Es domāju, tie, kas dzīvo Ventspilī vai vismaz ir bijuši Lemberga hūtē, no tā atzina, kā šeit izskatās, un man vienmēr fascinē šī zaļā pļaviņa, jo man šeit, ka nav viegli uzturēt tādu. Un jā, mēs dodamies. Tie arī ir kaut kāds mežakaķis vai tarzāns, nu kaut kas uz to pusi. Tā kā ir tikti forši. Un mēs esam, es domāju, ceturdaļā, jo mums vēl ir tās diezgan paprāvus ceļš augšup. Tā kā mēs dosimies un tad jau tiekamies augšā. Mums ir palikuši pēdējie soļi, bet izstāt, ka ir mazliet īstenībā. Es teicu, ka ir daudz, bet viņi vienkārši ļoti stāvi. Esam garāžā, un es te jau esmu, es nezinu tik ilgi, kādu pusstundu tiešām paliek bišķi vēsi, īstenībā sēžot un saliepojām es piespraudzēties, kas ir diezgan smieklīgi, bet jā, pārbaudam mašīnīt, vai viss ir kārtībā, bet pagaidām ir īstās, ka viss ir ļoti, ļoti labi. Ir pirmdienas rīts, un es tā tieši zīmēju uzacis, man ir spogulis, un manas uzacis lietas, un mēs tikko slēgājām visādas kanālas televīzorā, jo nebija īsti, ko skatīties, un mēs pilnīgi nejauši nonācām uz nekad nesaki, nekad Bībera filmas, man šeit tā ir Never Say Never, vai vienkārši, nu, My World Tours filma. Es viņas redzējis, bet es tāpēc skatos un tajā cienkārši dzied līdzi savu dziesmām un tik forši skatīties, ka viņš vēl bija pavisam maz, ka viņam bija vēl 16 gadi. Un jā, turpināšu zīmēt savus uzacis. Vēl jau projām pirmdiena un mēs iedodamies lejā pa kāpnēm. Un mēs tagad brauksim uz garāžu, tikai garāža ir burtiski pāri ielai,
Bet mums uz viņu ir jābrauc, ka mēs mainīsim mašīnai detaļu. Mēs bijām nopirkt viņu. Un es tagad neatceros, vai mēs logojām to daļu vai nē. Mums šeit, ka nē, vai nē. Mums šeit tikai no rīta brokastis ievlogoju. Un to, ka mēs skatāmies Bieber filmu. Bet jā, tagad uz mašīnajiem. Un braucam uz garāžu mainīt to detaļu. Un pēc tam es braukšu mājās. Jo jā, ir jau pirmdiena. Un Renātam rīt ir uz skolu. Oh, es iekāpu pērķē. Iet uz skolu, tā es būtu palikusi droši vien ilgāk, vai ne? Ko? Ko? Es būtu palikusi ilgāk, vai ne? Jā. Ja tā nebūtu skola. Droši vien tad dzīvot, ja viņam nebūtu skola. Bet, jā. Tūlīt braucam jāpiesprādzējies. Obligāti sprādzēja, tas tūt, kad braucat kaut kur. Šeit jau esam 3 stundas, un šobrīd Renāts ir bedrē, un es te augšā kaut ko skatos, ko viņš te dara, un piepilīdzu atnes kādas instruments, ja nepieciešams. Mēs samainījām tur detaļas, un tagad liekam kopā, jo visu tad atlikt faktiski uzlikt tikai riteni, vai ne? Un tā pa lielam. Vai ne? Jā. Jā, un tad pēc tam mēs... Došai ir mājās, un pēc tam ir jāpēd. Es esmu drogus uz Rīgu, un es izkāpu lauka nevis autovostā, bet vienā citā pieturā, kur man ir ērtāk. Un jā, autobuses, kur es cerēju paspēt, bija tieši man priekšā, un, protams, Kesas viņu nepaspēju, un šoferis man nepagaidīja. Un tāpēc es iegāju degvielas uzpildes stacijā, paņēmu plati un karameļu sīrupu. Un tagad es dodos apakaļ uz pieturu. Nākamais autobuss ir pēc kādām 15-20 minūtēm. Un ārā vispār ir diezgan augsts, tāpēc man bija doma varbūt ir jāpaņem taksis. Jo es negrasos tagad saltārā. Bet, nu, aiziešu uz pieturē un tajā skatīšos. Es šobrīd esmu nedaudz pārsteigta pati par sevi tādēļ, ka pagājušo gadu es ar šo ādas jaku steigāju tad, kad bija mīnus 2 gadi. Nu, apmēram. Un dotajā brīdī ir plus 11 un ir neliels vējiņš. Un es vienkārši salstu nost, neskatoties to, ka man apakšā ir krekliņš, tikai, kas ir garām rokām, tikai tieteris, es tāds plāns džemperītis. Un es nesaprotu, kādā veidā es salstu nost, tā kā, ja pagājuši, kad man bija šajā silti. Tāpēc, jā, es šobrīd sapņoju par savu ziemas jaciņu, sapņoju par siltu cepurīti. Un es domāju, es atnākšu mājās. Un tad es vienkārši ķeršos klāt pie lielas tējas krūzes, jo man ir bail, ka es saslimšu pēc šī burvīgā piedzīvojumā, gaidot 20 minūtes autobusu. Un uz doto brīdi ir palicis gaidīt mēram 10 minūtes. Un es ceru, ka es nepārsalšu.